Labs rīts, Rīga TV 24 skatītāji 24. februārī otrdienā. Šodien vārddienas mums svin Diāna, Dina un Dins. Un, protams, ka šodien ir arī tāda vēl mazliet tāda sevišķāka diena – dzimšanas diena. Šodien dzimšanas diena mūsu ministru prezidentei laimdotai Straujumai. Daudz, daudz laimes, daudz labu lēmumu un daudz tiešām veiksmes un visu pārējo labo, ko nu vien mēs varam jums novēlēt, lai jums tiešām visiem, arī gaviļniekiem pārējiem šodien izdevusies un jauka diena. Bet tagad laiks ziņām, ar tām studijā esam mēs, Paula Muzikanta un Jānis Labucis. Labrīt, un šodien runāsim par šādām tēmām. Turpinās pārbaudes saistībā ar Latvijas dalību Lobu Expo 2015. Koalīcija lēms par kopīgu valsts prezidenta amata kandidātu virzīšanu. Un nosaka aizliegumu atrasties uz Rīgas ūdenstiltnēm. Bet pirms ziņām palūkosimies un ieskatīsimies kādā tematā, kas aktuāls pēdējās dienās tomēr arī nedaudz ir, un proti tā ir vīriešu diena. Vai tā ir svinam, vai tā nav svinam, par to ir daudz runāts, protams, vairāk viedokļi par to, ka to nevajadzētu svinēt. Bet lūk, vīriešu dienas vēsture ir nepilna gadsimta sena, sākotnēji 23. februārī atzīmē sarkanās armijas dibināšanas, ja pirmā iesaukuma diena Boļševika armijā Krievijas pilsoņu kara laikā. Tur gan taisnības labad jādzīst, ka iesaukums notika jau 1918. Gada 17. Februārī, bet svētki to pirmajā svinēšanas reizē gadu vēlāk tika pārcelt uz tuvāko svētdienu, tātad nedēļu vēlāk. Šīs dienas atzīmēšana tiek vērtēta pretrunīgi, ņemot vērā, ka Krievijas militāro varētu teikt tādu sasniegumu, diemžēl, laikam pēdiņās jāliek vidū, ietilps gan 2008. Gada iebrukums Gruzijā, gan arī Ukrainai piedrošās Krimas okupāciju. Vai Latvijā šāda diena ir nepieciešama un kā mēs savā valstī varam veicināt patriotismu, noskaidrosim šajā rītā sarunā ar 12. Saeimas deputāti Janīti Kursīti Pakuli. Labrīt! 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 Runājot par patriotismu audzināšanu, jūs esat sarakstījis ļoti daudz grāmatas par latviešiem, kas visticamāk arī ietver sevī šo patriotismu. Pirmkārt, kā varat savienot darbu Saeimā ar grāmatu rakstīšanu? Kā redzat, labi. Tas dod skatu punktu, jo politika, kas nesakņojas dzīves zināšanā, ir iespējama, bet, manuprāt, ir daudz labāk regulāri braukt uz novadiem. Arī jaunākajā grāmatā Latvieša māja, tā ir tā pusi, braucot regulāri uz visos Latvijas novados, runājot ar cilvēkiem, skatoties, kādās mājās viņi dzīvo, kā vērtē mūsu tradicionālo koku arhitektūru. Ja mēs tā konstatējam, kā tad viņi vērtē šo tradicionālo latviešu dzīvi, māju? Lauku cilvēki varbūt nevienmēr apzinās, kādā vidē, cik lieliskā vidē viņi dzīvo, un ko nozīmē koka māja, cik tā ir veselībai laba, labvēlīga, un cik tā, es teiktu, ir modernā. Un citreiz ir vajadzīgs skats no malas, kāds ārzemnieka vai kaut vai Rīgas ārpusnieka skats, lai teiktu, jā, Rīgā dzīvoklī ir siltums, kur nav jākurina pašam, bet tas siltums, kas nāk no īstas krāsnes, ir īsts siltums. Ķersimies, vērsim pie ragiem. Tā vīriešu diena, vakardienas, tā saucamā, kādreiz svinamā. Kāds jums viedoklis par šo dienu? Tas būtu jocīgi, ka mēs svinētu citas valsts, kura kādreiz mūs ir okupējusi armijas dienu kā savējo. Man bija liela ne tikai nērtības, bet, es teikšu, tāda jokaina sajūta, dzīvojot Purciemā un vakar dzirdot milzīgus salūtus. Tas nozīmē, ka viena daļa, es neticu, ka kāds savu dzimšanas dienu svinēja ar tādu varenu rāvienu, ar salūtiem. Bet te ir otrs jautājums, tā niša, tā tad ir jāpiepilda ar kaut ko. Cilvēki augst patriotismā. Un te ir divas lietas. Viens, kas man nāk prātā, ir Raiņa Gats. Rainis kaut kad teica, rakstīja, sociālisms grib panākt caur naidu, es gribu caur mīlu.
Un tāpat arī patriotismus, skatoties, kas notiek, kā tiek veidots patriotismus Krievijā, pretstatot sevi labos visiem pārējiem, kas ir fašisti. Mēs un fašisti, jebkurš ukrainis, fašisti vai Ukrainā dzīvojošais, tas provocē naidu, tas veido patriotismu, bet tas jā, veido iznīcinošu patriotismu. Mums arī jāveido, ir laiks, kad Hannibal atportas, Hannibals pie vārtiem. Mēs nevaram vairs vienkārši runāt. Ir viens līmenis mūsu materiālai labklājībai, vajag augstāk. Vienā brīdī mēs atradīsimies, ka visa tā mūsu materiālās labklājības vērtību piramīda sabruks, ja nav garīgo vērtību. Un patriotisms gudrs un konkrēts patriotisms. Man pašai ilgu laiku bija alerģija pret šo vārdu, jo mācoties padomu laikos, tas neko labu nenozīmē. Tad kroņa patriotismu. Tad vienā brīdī, es domāju, dzīvot valstī un uztvert valsti tikai kā slaucamu govi, kurai ir jādod un ko es dodu, kāda ir mana attieksme pret valsti. Vajag mīlestību, lai paliktu valstī, bet kā mīlestību veidot vienkārši ar saukļiem, ar lozungiem, tas neiet cauri. Un tieši braucot pa novadiem radās ideja, ko jau novados arī realizē novadu mācības skolās. Latvijas mīlestība var nākt no vispārīgā, kad mēs apzinām Latviju kā veselumu, kā brīnumu, valsts brīnumu, bet mēs Latviju varam iemīlēt no savas konkrētās vietas, no Kurzemes, no Rucavas, no Alsungas un tad iet uz Latvijas aptvērumu. Un man liekas, mūsdienās tas ir tas veids, kas strādā skolotāji, kas gan Alsungas novadā, gan Kuldīgas novadā un citur māca novadu mācību, viņi saka, sabiedrības mācība, kas abstrakti tiek muļļāta no gada uz gadu, atkal atgriežas, it kā padziļina, ka varētu nišu ieņemt daļu no nišas tieši novadu mācību. Jūs daudz pieminējāt vārdu patriotisms, es gribēju vaicāt, vai un kā atšķirās patriotisms no nacionālisma? Tas var atšķirties un var neatšķirties, jo pirmkārt patriotisms jau ir patrija tāvzemes mīlestība un patriotisms nav koncentrēts vai neizriet vai nekoncentrējis tikai latviskajā, jo Latviju veido pilsoņu kopums gan krievi, gan baltkrievi, gan igauņi, gan ebreji, gan citi. Un patriotisms ir, neskatoties uz tā, kurai tautībai mēs piederam, kurai konfesijai, tā ir savas tēvzemes, lai kā kuru brīdi mums liktos, ka tēvzeme mūs nesaprot vai kā. Tā ir mīlestība, cieņa pret savu tēvzemi un savukārt nacionālisms, kas arī, kā zinām, var būt gan agresīvs, gan pozitīvi vērsts. Tas tomēr saistās ar sava etnosa, savas tautas, kultūras apzināšanu, cieņu un mīlestību. Bet tad ko mums īsti vajadzētu darīt Latvijā, lai cilvēki 23. Februārī Purciemā un citos mikrorajonos nešaut to salūtus un nesvinētu to vīriešdienu, bet varbūt kaut kādā citā veidā parādīt savu attieksmi pret valsti? Ja tas ir, pirmā doma ir agresīvi noliek. Noliekšana tikai, kā atceramies no, kurš atcerās no padomu laikiem, rada tikai pretestību. Tā vietā ir jāliek savs pozitīvs pienesums. Es nesaku, ka 23. Februāra vietā, akurātai pašā dienā, ir jābūt Latvijas armijas dienā, ir citas, bet to nišu nedrīkst atstāt tukšu. Ir diezgan... Nu, tāda situācija, mēs katrs tagad saprotam, ka stabilā Eiropa arvien vairāk savos pamatos ļogās. Un Eiropai pamatos, Eiropas Savienībai nav iebūvēta vērtību sistēma. Nevelti nav pat atsauc uz kristietīgajām vērtībām, kas veidoja Eiropu kā patību. Un mums jābūvē pašiem Latvijā, Baltijā, kopēja Latvijas, Baltijas
un varbūt Ziemeļeiropas vērtību talpa, kas apvienotu gan tradicionālās vērtības, gan mūsdienu vērtības. Un nākošais jautājums, es jau paredzu, varētu būt, kas tās mūsdienu vērtības. Mūsdienu vērtības ietver sevi tradīciju, ja mēs neatceramies to, kas ir mūsu vecāki, vecvecāki, velti domāt, ka mūs atcerēsies, mūs respektēs jaunā paaudze. Tā ir ļoti konkrēta sevis izzināšanā un savu vērtību nenoniecināšanā. Un es pat teiktu lepnumu sajūta latviešiem un varbūt arī Latvijas iedzīvotājiem pārāk maz ir... Mēs pārāk maz esam domājuši par to, cik jaukā vietā mēs dzīvojam, kāda ir mūsu daba, cik drošā vietā mēs pagaidām dzīvojam un cik tuvi etnosi te pagaidām apdzīvo Latviju. Parādīt to kopējo, kas mūs vieno latviešus ar citautiešiem, nevis uzsvērt to, kas mūs šķir. Vienmēr viena no otra šķirs kaut kas, bet svarīgi valstiski, nevis kā iepriekš, integrācijai daudz, milzīgi daudz ķeksīšu pasākumu, bet tā vietā, lai citautiešus iesaistītu konkrētā vai svētku svinēšanā, vai vēl kādā, man uzreiz kāds teiks, nu, iesaistīt pats nāc. Bet ir jāpaiet vienam un otram pretī. Nu, šī tēma ir gana plaša, bet jāteic, ja mēs tā noslēdzam varbūt tēmu par vīriešu dienu, tad šajā gadījumā, ja ir mātes diena, ja ir sieviešu diena, tad šai nišai vīriešu dienai arī vajadzētu būt, tikai varbūt iespējams citā datumā. Bet nedaudz vēl par pašu patriotismu kā tādu, kā jums šķiet, kura no grupām ir tāda nu, riska grupa, kur patriotisms nevalda? Vai tas nav gadījumā jauniešiem, kuri liela daļa ir izceļojuši arī no Latvijas? Pirmkārt tas, jo te ir mums vecākiem sava daļa kritikas un paškritiski jāpaskatās, jāuzņemas, jo, kā es teicu, ka likās nērti runāt par patriotismu, tas ir kaut kas aizgājis, mēs runājām par reģioniem, par vēl kaut ko, un vienā brīdī, kad par to netiek runāts, jaunietis domā, viņš brauc tur, kur ir labāk dzīvot. Ir atklāti jārunā, jāsaka, ka tēvzeme ir ne tāpēc, lai mani nepārtraukti kāds visu laiku skatītos, lai man ir labi, bet tēvzemes izjūta ir appusēja. Ne tikai, lai man dot, bet arī es dodu. Bet tas ir jāiemāc droši vien neuzkrītoši. Un, var teikt, mēs mīlam ne tāpēc, ka mūs māca mīlēt, bet tāpēc, ka mūs rodas nepieciešamība. Tas ir cilvēkam pret cilvēku, bet attiecībā pret valsti tas ir pacietīgs darbs soli pa solim. Es domāju, līdzīgi kā Polijā. Jo daudzi no, teiksim, aizbraukušajiem ir teikuši, ka viņi nejūtas vajadzīgi valstī. Tad tas varbūt tajā brīdī arī šis te patriotisms kaut kur pazūd, kaut arī varbūt audzināts ir. Bet šeit pat pie mums Latvijā, vai mēs varam kaut kādā veidā patriotismu iemācīt vai parādīt to patriotismu, kādam tam būtu jābūt tiem cilvēkiem, kas varbūt 9. maijā vai kuros citos datumos ar Krievijas karogiem staigā par Rīgu, kam pašlaik ir Georg Lents un mašīnā pie stikla. Kā ar viņiem runāt? Oi, ļoti negribētos, ka tā būtu saruna, ka Ukrainā, nu pat raidījumā došķi intervēja Harkovas iedzīvotājus un viņi teica, viņiem patika līdz traģiskajiem notikumiem. Putina Krievija likās viens spēcīgs, patriotisks lādiņš, kas nāk no turienes. Tagad tas, ko Krievija panāca uz pretējo. Viņi saka, tagad mums pietiek šī patriotisma. Mēs redzam to. Negribētos, ka tā. Es domāju, viena daļa, kas staigā ar Georga jeb Jura lentītēm, nekas un nekad nespējas pārliecināt citādi. Ir jādomā par to, kā padarīt kaut vai pievilcīgu mūsu Latviju vietai, kur viņa dzīvo.
Labi, teiksim jums paldies par sarunu, paldies, ka atnācāt uz studiju un atgādināsim, ka šodien uz studiju bijām aicinājuši 12. Saeimas deputāti Janīnu Kursīti-Pakuli, bet mēs turpinām tālāk ar ziņām. Paldies. Un turpinām mēs ar sastrēgumu ziņām, un to mēs darīsim ielūkojoties mājaslapā veiz.com un redzam to, ka pašlaik Rīga diezgan tādā saspringtā situācijā saistībā ar satiksmi, jo mašīnu tiešām Rīgas ielās pašlaik ir diezgan daudz. Vanštilts diezgan sablīvēts ar mašīnām, tāpat arī visu uzvaras parka teritoriju, arī dzen Valgumi ielu uzvaras bulvārs, šeit arī Triādības ielu un Raņķa dambis ir sastrēdzis. Šeit mēs redzam arī to, ka Daugavgrīvas iela ir sastrēgusi. Un arī Slokas iela tā pata. Jā, nu tiešām šis rajons Pārdaugavā, tātad pirms Akmens tilta un pirms Vanštilta, nu tur tiešām, ja jums izdodas kādu citu maršrutu izvēlēties, tad noteikti to arī dariet, jo nu pašlaik izskatās, ka šeit mašīna ir tiešām ļoti, ļoti daudz. Saules tilts šajā brīdī nav atzīmēts nevienā krāsā, proti draudīgi sarkanajās krāsās veids mājas lapā, bet tas neliedz Egilam kā norādīt, ka uz Saules tilta šobrīd ir praktiski stāvoša satiksme. Krastiela, mēs redzam, praktiski visā tās garumā arī ir pamatīgi sastrēgusi. To norāda arī vairāki lietotāji. Ja parasti mums ir norādīts sarkanā krāsā un vairāk lietotāji ir atzīmējuši, ka tikai starp Jēzus baznīcas ielu un 13. Janvāra iela ir sastrēdzis krastiela posms, tad tagad izskatās, ka mums ir krastiela jau aizstiepusies savā sastrēgumā līdz šeit pat Daugavpils ielai. Kas attiecas nedaudz vairāk Rīgas centrā, tad mēs redzam arī to, ka Lāčplēša iela šajā brīdī ir sastrēgusi, tāpat arī Krišjāņa Valdemāra iela starp Kalpaka bulvāru un Dzirnavu ielu. Šeit arī Ģertrūdes iela norādīta kā sastrēgusi un Avotu iela praktiski visā tās garumā. Tāpat arī Tallinas iela virzienā uz Brīvības ielu, to mums norāda lietotājs Nastja 9. Pērnaus iela arī sastrēgusi, lai uzbraukt uz Aleksandra Čaka ielu, arī Zemitāna tilts šajā brīdī izskatās diezgan ļoti pilns ar mašīnām, gaisa tilts arī sastrēdzis, tāpat arī Gustavu Zemgala gatvē, tur arī noteikti veidojas neliels saspīlējums, sadrūzmējums ar mašīnām, parasti ļoti grūti uzbraukt uz Brības gatves no Gustava Zemgala gatves. Ja mēs skatāmies balticmaps.eu kartē, kur mēs varam redzēt arī ilgumu, kas mums ir jāpavada stāvot sastrēgumos, tad šobrīd absolūtais līders ir Pārdaugavā Valguma ielā no Triādības ielas puses, tāpat arī Krokstils, Balošu pagrieziens, tur arī vairāk par 10 minūtēm jāstāv sastrēgumā. Gustava Zemgala gatve jau minēja, tur gandrīz 9 minūtes un Krasta iela līdz tur Geņevielai šim posmam vairāk par 8 minūtēm arī jābrauc. Tas šim brīdim no manas viss, bet tagad gan paskatīsimies, kas notiek Rīgas centrā pie tirdzniecības centra Origo, tātad pie centrālās stacijas, tur atrodas mans kolēģis Rihards. Rīga TV 24 skatītājs, sveicināt arī, protams, kolēģi studijā. Laiks šodien nav no tiem patīkamākajiem, vispatīkamāk iespējams ir cilvēkiem, kas atrodas šobrīd sabiedriskajā transportā vai arī kādā no automašīnām dodoties uz darbu un uz darbu, protams, dodoties kā nu katru rītu ir sastrēgumi. Gogoļa iela nav izņēmums šeit pie tirdzniecības centra Stokmana vai Origo, kā nu precīzāk pateikt, bet to mēs šobrīd redzam mēs, nu, lielu sastrēgumu mēs diemžēl neredzam, jo te ceļš ir līkumains, līdz ar to grūti saprast, cik sastrēgums ir liels, bet tas nu, nevarētu teikt tiešām, ka būtu maz. Un nu, sabiedrībā tādai plašai lietošanai nav nonākušas lidojošas mašīnas. To mēs tā kā esam dzīvē redzējuši, sapratuši, vēl joprojām pārvietojamies pa zemi, bet nu, līdz ar to nevaram līdz lidot par zemi, nedz arī lidot kosmosā un tomēr ir aprēķināts, ka jā, ar auto būtu iespēja kaut kādā veidā aizbraukt līdz mēnesim, tepat mūsu pavadonim zemes, tad ar 95 km stundā lielu braukšanas ātrumu tas prasītu aptuveni 6 mēnešus. Tā kā iespējams kādreiz tas būs arī patiešām iespējams. 6 mēneši, nu, diezgan daudz, bet var jau braukt arī ātrāk. Tāds interesants faktiņš. Vēl, protams, šodien lietus līs un līs tas ik pa laikam. Rīgā sīkāk par to stāstīšu laikziņās.
Bet nu, nākas notīrīt arī vēja stiklu noteikti, gan no kādiem netīrumiem, gan tāpēc, ka mašīna priekšā kāda cita brauc un tad uzmet kādus netīrumus vai iebrauc kādā peļķē un jūs apšļekst, vai, protams, arī klasiskais lietus un sniegs. Nu, lūk, šāda te vēja stikla tīrītāji, kurus mēs visi ļoti labi pazīstam un arī ikdienā lietojam, tika izgudroti jau tālajā 19. Gadsimta beigās, kurus izgudroja arī kāda sieviete, nu, jāpateica, sacīm redzot viņai, ka mēs mūsdienās tagad varam notīrīt tādu lietu kā savas mašīnas vēja stiklu arī. Un tik ļoti arī mums labi pazīstamā lieta mašīnā kā kruīza kontrole izrādās ir to izgudrojis kāds neredzīgais cilvēks. Tā kā, nu, tas varbūt nemaz nav tik pārsteidzošs fakts, bet tā nu tas ir. Kruīza kontrole neredzīgs cilvēks, viņam ļoti tas noteikti nodar, bet nu, priekš šādiem te cilvēkiem ar kādu invaliditāti, protams, mašīnas ir pilnīgi citādāks. Bet no jums šobrīd ar tādiem pāris faktiņiem atvados, pataupīsim tos vairāk un vēl interesantākus nākamajām dienām. Pēc neilga brīža jau laika ziņas. Ja nu lidojošās mašīnas jāsaka, ka tiešām būtu diezgan interesanta inovācija visā pasaulē. Un ja mēs, piemēram, nopirkt tādu pamatīgu lielu busiņu, tādu, mēs zinām, kādi ir tie busiņi, vai ne, ieslēgt savu kruīza kontroli, un tad jau varbūt tie 6 mēneši braucot ar 95 km/h lielu ātrumu nepaiet nemaz tik lēni. Un, zin kā, būtu jau arī interesanti aizlidot uz to mēnesi pašam ar savu busiņu, bet jā, nu tas laikam nenotiks katrā gadījumā tuvākajā laikā. Vismaz nelīdz tam brīdim, kamēr Latvija nesāks nopietni darboties astronautiskajās visās lietās. Labi, tas par lidojošajām mašīnām, bet tagad gan palūkosimies, kāds laiks mūs sagaida, to mēs darīsim ielūkojoties mājaslapā meteosapnis.lv un tur mēs neko daudz iepriecinošu nevaram redzēt, protams, mēs varam redzēt tikai un vienīgi to, ka Latvijas šajā dienā visas dienas garumā līdz pat vēlam vakaram klās mākoņu sega. Mākoņus mēs redzēsim visas dienas garumā un šeit mēs redzam, ka situācija nedaudz tikai sāks uzlaboties jau naktī vēlu ap 2, 3, 4, kad debesis lēnām sāk skaidroties no rietumu puses. Nu, un tālāk jau rīt no rīta mēs varam redzēt to, ka jau būs mainīgs mākoņu daudzums un varbūt rīt no rīta redzēsim arī vietām sauli. Paskatīsimies, vai tie būs nokrišņu mākoņi un, diemžēl, varu to apstiprināt šodien līņās visu praktiski dienu pāri visai Latvijas teritorijai. Trauksies nokrišņu masu un to mēs varam arī redzēt nokrišņu kartē. Nokrišņi nebūs spēcīgi, tas būs smidzinošs lietus, bet nu, tomēr jāsaka, ka bez nokrišņiem mums tiešām neiztikt un tāda būs visā Latvijas teritorijā sākot no rietumiem. Nokrišņu masli ieslēnām pāri uz austrumu pusi nu, un tāpēc arī visā Latvijā nokrišņi ir gaidām. Pirms 25 gadiem, 24. Februārī, bija ārā plus 13,6 grādi. Tātad tas ir absolūtais siltuma rekords Latvijas teritorijā 24. Februārī pirms 25 gadiem uzstādīts. Šodien Diemžēl, tik augsts gaisa temperatūras mums nebūs. Šodien gaisa iesils līdz plus 4, plus 6 grādiem valsts rietuma daļā pūtīs lēns 3 metru sekundē ātras dienvidu puses vējš. Medicīniskais laiktips šodien otrais tātad labvēlīgs. Bet tagad palūkosimies, kāda laikapstākļa mūs sagaida šeit pat Latvijas galvaspilsētā Rīgā. Sveicināti skatītāji vēlreiz no vēja stiklu tīrītājiem un ceļojumiem uz mēnesi. Mēs pārējām pie laika prognozes. Debesis ir apmākušās šobrīd Rīgā un tās jau sāka apmākties vakar pa dienu. Un nokrišņi ir bijuši jau Kurzemē un Rīgā arī dzen naktas stundās un tie šajā brīdī turpinās tiesa tie ir sīki un nopietnas, stipras un ilgstošas lietas šodien gan nav gaidāms, tomēr ik pa laikam uzlīs šādi smalki nokrišņi un noteikti arī nedaudz stiprāki, tāpēc noderēs lietussargs vai vismaz kāda kapuca vai cepuri, jo nu, būs diezgan mitri šodien. Debesis būs apmākušās visas dienas garumā. Latvijā temperatūra no plus 3-4 grādiem līdz plus 6, konkrēti Rīgā tie būs aptuveni plus 5, plus 6 grādi, tā kā siltums gan vēl joprojām saglabājas un silts būs arī visu šo te nedēļu. Tiesa mākoņu daudz mums būs mainīgs, līdz ar to kādu dienu saņemsim vairāk nokrišņus, kādu dienu mazāk. Pagaidām izskatās, ka nākamās divas dienas varētu būt ar līdzīgu laiku, iespējams nedaudz dzirdēsim sauli, tomēr nokrišņi pa laikam arī var pārsteigāt kādu teritoriju. Latvijā. Vējš būs mērens, putīs no dienvidiem ar ātrumu līdz 7 metriem sekundē. Tā kā ģērbjamies silti, šodien būs diezgan mitrs laiks un
lai izdevusies jums visiem noteikti šī diena, bet nu jau atgriežamies studijā pie kolēģiem. Labākais ieteikums laikam šodien tiem, kam ir tādas skaistas frizūras sataisītas, tie noteikti paņemiet lietusargs līdzi, jo tas smidzinošais lietus, viņš uzkrīt jums uz matiem un tad sasūcās matos un tad visa frizūra ir vienkārši vējā. Līdz ar to, nu šodien tiešām tas ir ieteikums cilvēkiem, kam ļoti rūp viņu mati un viņu izskats un viņu frizūra. Tā kā, nu, bez lietus, diemžēl, smidzinošā šodien neiztiksim. Tas šim brīdim ziņās arī viss, bet palieciet ar mums pēc pavisam neilga brīža. Pieslēgsimies atpakaļ studijā, kad runāsim par aktuāliem ziņu tematiem, proti par to, ka turpinās pārbaudes saistībā ar Latvijas dalību World Expo 2015 Milānā. Tāpat arī koalīcija lems par kopīgu valsts prezidenta amata kandidātu virzīšanu un tāpat arī par to, ka nosaka aizliegumu atrasties uz Rīgas ūdenstilpnēm. Par šo un noteikti arī daudziem citiem interesantiem tematiem ziņosim jums pēc 4 minūtēm. Pagaidām atā!